Sēnes ilgus gadus ir šķituši ļoti noslēpumaini radījumi, gan slēptā dzīvesveida, gan straujās augšanas dēļ. Un kamēr nebija atklāts mikroskops, sēņu vairošanās, attīstība, uzbūve bija liels noslēpums. Tad, kad es mācījos skolā, sēnes vēl tika pieskaitītas augiem. Bet nu jau daudzus gadus sēnes tiek izdalītas atsevišķā valstī un vairs pie augiem netiek pieskaitītas. Augi satur pigmentu klorofilu un tādēļ spēja saražot organiskās vielas no neorganiskajām saules gaismas ietekmē. Savukārt sēnes klorofilu nesatur un tās spēja izmantot tikai jau gatavas organiskās vielas. Tomēr sēnes nav arī dzīvnieki, jo pirmkārt, tām nav kustīgas attīstības stadijas. Tās nespēja kustēties nevienā stadijā. Otrkārt, sēnēm nav orgānu sistēmu. Tām nav ne asinsrites, ne nervu sistēmas, ne gremošanas sistēmas, ne roku, ne kāju, ne smadzeņu. Bet kas tad ir sēnes? Nu, sēnes ir sēnes. Tā ir atsevišķa, pilnīgi patstāvīgi dzīvo organismu valsts, kas ir vismaz 5 reizes lielāka par augu valsti. Lielāko daļu sēņu var ieraudzīt tikai mikroskopā. Ar neabruņotu aci mēs redzam tikai sēņu darbības pēdas. Vai nu mēs redzam pelējumu, mēs redzam plankumus uz augu lapām, miltrasu vai rūsu, mēs redzam raugu, un patiesībā tās visas ir sēnes. Pat cilvēka organismā mīt daudzas un dažādas sēņu sugas. Visvairāk tomēr sēnes laikam saistās ar mežu. Nu, reizēm šķiet, mežā sēņu nav, bet tā nav taisnība. Sēnes mežā ir vienmēr un sēnes ir visur, tikai nevienmēr mēs viņus varam ieraudzīt, jo tas, ko cilvēks pirmo ierauga, tie ir sēņu augļķermeņi, kas ir īslaicīga parādība, parādās uz īsu laiku un pat tad ne katru gadu. Bet pamatā sēni veido sēņotne, un sēņotne ir gan augsnē, gan koksnē, un arī šeit zem mizas. Mēs redzam sēņotnes pavadienus, kaut gan augļķermeņus mēs šeit neredzam, bet sēne te ir. Mežā ik gadus veidojās milzums dažādu organisko atlieku. Gan krituši koki, celmi, zari, čiekuri, skujas, lapas, un kādam taču tas viss jāsadala. Un šo darbu veic sēnes. Un sēnes sadala gan koksnes atliekas, to sēņotne var atrasties gan augsnes trūdvielu slānī, gan nobirušo lapu un skuju slānī, gan caurvīt atsevišķu skuju, lapu, čiekuru vai riekstu. Sēnes var augt arī uz citām sēnēm. Sēnes var augt uz dzīvnieku mēsliem, tās var augt arī uz kukaiņiem un to kūniņām. Un augsnē dzīvo plēsīgās sēnes, kas ar lipīgu redzenu palīdzību spēja noķert augsnē dzīvojošās nematodes. Sēnes tiešām ir visur.